Sveicināti Delfi TV un RTV skatītāji. Jūsu ekrānos raidījums Spried ar Delfi un studijā esmu es, Alīna Lastovska. Rēzeknes pašvaldība līdz noteiktajam termiņam nepieņēma sabalansētu budžetu un koalīcija vienojas virzīt likumprojektu par Rēzeknes domes atlaišanu. Par šo lēmumu un arī turpmākajiem soļiem, par pārējo pašvaldību darbu un arī finansēm, kā arī citiem jautājumiem, mēs šodien arī iztaujāsim vidus aizsardzības un reģionālas attīstības ministri Ingu Bērziņu no jaunās vienotības. Sveicināt! Labdien! Un kopā ar mani ministri iztaujās mans kolēģis, Delfa žurnālists Raivis Spalvens. Sveiks! Sveiki! Un es domāju, ka mēs varam sākt ar Rēzekni, bet vispirms es arī atgādināšu skatītājiem par iespēju iesaistīties, uzdot savus jautājumus vietnē slido.com slīpsvitra varam, kas ir ministrijas nosaukuma saistinājums, laikam pagaidām, par to mēs arī parunāsim vēl, uzdodēt savus jautājumus, mēģināsim arī sarunas laikā atbildēt. Nu, sāksim ar Rēzekni, jūs teicāt, tuvākajās nedēļās likumprojekti varētu būt valdībā, bet vai ir kāda iespēja, ka tomēr Nu, doma nebūs jāatlaiž. Piemēram, viņi paspēs vēl pieņemt budžetu. Jā, varbūt es sākšu ar to, ka Rēzekne ir vienīgā pašvaldība, kur nav budžeta pieņēmusi. Tātad 21. Februāris bija datums, līdz kuram visām pašvaldībām bija budžets jāpieņem. Jāsaka, ka viss to arī izdarīšu. Pie tam Rēzeknes pašvaldība ļoti labi zināja valdības lēmumu. Valdība ir lēmusi atbalstīt Rēzeknes pašvaldību un sniegt aizdevumu 5 miljonu eiro apmērā pie nosacījuma, ja tiek pieņemts bezdeficīta budžets. Papildus man ir jāsaka, ka izpildu vara ir arī sagatavojuši šo bezdeficīta budžetu. Tad īstenībā nekas neliedz šo bezdeficīta budžetu pieņemt. Tā ir tikai politiskā griba. Un šajā brīdī, kad deputāti, var teikt, ir nodarbojušies ar bezdarbību un nav to pieņēmuši, mēs esam lūguši ģenerālprokuroram vērtēt šo situāciju un deputātu arī personīgo atbildību, jo tātad, ja netiek budžets pieņemts, nav aizdevumu, nevar norēķināties ar būvniekiem, auga procentu maksājumu, auga pašvaldības kopējais parāds līdz ar to zaudējumu Rēzeknei. Un šādā situācijā mūsu ieskatā ir jāvērtē jau tiesību sargājušām instancēm. Tas ir tā viena puse. Es atvienos, bet kāpēc tādas atlaides tieši Rēzeknes pašvaldībai? Kāpēc tiek dots laiks līdz matrica sākumam? Viņiem netiek dots nekāds laiks. Mums ir jāievēro likums. Attiecībā par laiku ir tā, viņi jau var budžetu pieņemt rīt, parīt, pēc mēneša. Tas bet laiks bija jāpieņem jau... līdz 21. Jā, viņiem, tātad šis ir likuma pārkāpums, ka viņi nav pieņēmuši līdz 21. Bet, jāsaka ir tā, viens ir varbūt mans personīgais viedoklis vai emocijas, kas mums ir šajā gadījumā. Ja mums, jūs man jautāt, mans personīgais viedoklis ir, ka viņi ir jāpazina un steidzam jāpazina Rēzeknes domu un nevar viņi ar šādu nihilistisku attieksmi pret valsti kopumā turpināt strādāt. Bet mēs nevaram vadīties tikai no emocijām. Mums ir jāskata arī likums, jāizvērtē satversmības riski un jāizvērtē šis pārkāpuma smagums no satversmes viedokļa. Ja tas ir vienreizējs likuma pārkāpums un viņi pēc tam to labo, tad viennozīmīgi tas ir jāvērtē, jo mēs esam nu, demokrātiska valsts un kaut kādā mērā tā ir arī demokrātijas cena. Un tāpēc ir tā, ka mēs jau negaidām neko. Mēs strādājam, mums likumprojekts ir praktiski gatavs. Bet paralēli mēs vērtējam arī citas iespējas, konsultējamies gan ar Saeimas juridisko dienestu, gan ar Saeimas atbildīgo komisiju, strādājam, var teikt, kopā, un es esmu pārliecināta, atradīsim Rēzeknes iedzīvotājiem labāko risinājumu. Bet, ja mēs raugamies uz to situāciju, ko ir darījuši līdz šim, nu, Rēzeknes pārstāvi, kā jums šķiet, ir kaut kāda varbūtība? Protams, ir Saeimas balsojums, ir arī valdībā jālem, bet ir kaut kāda liela varbūtība, ka doma netiks atlaista? Šobrīd ir varbūt dažādi varianti, nav tikai divi varianti, domas atlaišana un administrātori iecelšana un domas neatlaišana. Ir vēl arī likumā paredzēta iespēja, kad ir iespēja likt, ielikt arī finanšu uzraugu, kas seko līdz procesiem, tā kā šie risinājumi ir vairāki. Nu, es varu vēlreiz teikt, mans personīgais viedoklis ir, ka viņi ir jāatbrīvo. Ja mēs atradīsim tam absolūti korektu likumīgu pamatu un saskaņosim, tad tur nav cita varianta, neskatoties uz to, ka viņi to budžetu pieņems. Bet vēlreiz uzsveru, mums ir, mēs esam tiesiski valsts un mēs nevaram iet uz riskiem, ja tie ir satversmības riski, tad mums tas ir ļoti uzmanīgi jāskata un jāvērtē. Būtībā mēs skatāmies arī citus likuma pārkāpumus, kas ir Rēzeknes domē veikti. Tas nav tikai viens, un mēs tos, protams, vērtēsim kontekstā.
Jo gan jūs, gan pie mums arī nedēļas sākumā viesojās arī Burova kungs, kurš vada valsts pārvaldes un pašvaldību komisiju. Viņš arī teica, ka nu, ir, viņam ir satraukums par to, kas te vēl tik neatklāsies Rēzeknes domē. Nu, ja mēs raugamies uz šo situāciju, vai valdība, koalīcijas pārstāvi varēja darīt kaut ko ātrāk, lai mēs nenonākam līdz šai situācijai, ka mums pat bail iedomāties, kas tur vēl varētu būt? Nu, droši vien, ka vienmēr var darīt kaut ko ātrāk. Jāsaka jau, ka Rēzeknes jautājums jau pacēlās jau pie iepriekšējās valdības. Tā kā tas laika nogrieziens jau ir, jo tas periods ir diezgan garš, un būtībā tajā brīdī, kad tas jautājums aktualizējās, tā situācija bija kļuvusi kritiska. Tā kā iespējams varēja rīkoties ātrāk, bet šobrīd, es domāju, mēs esam nu, rīkojušies stingri likuma ietveros un arī daudz darba paveikuši. Nu, jūs jau zinat, kad ir atstādināts Rēzeknes domas priekšsēdētājs par pārkāpumiem pagājušajā gadā nogalē papildus tam, lai tomēr Rēzeknes doma uzņemtos atbildību un strādātu. Ir arī likumdošanā rasta tādas iespējas, kur mēs arī strādājam ļoti intensīvi sadarbībā ar tieši ar Saimes komisiju, kuru vada Burau kungs. Un līdz šim arī Rēzeknes domē arī finanšu ministrija viņas regulāri aicināja uz stabilizācijas sanāksmēm. Manuprāt, tās ir 4 vai pat 5 bijušas. Un tā indikācija bija tāda, ka nu, tomēr tā doma ir sapratusi un to bezdeficīta budžeta pieņems, bet nu, kā mēs redzējām, tomēr to neizdarīja. Jūs arī runājāt par to, ka ir vairākas iespējas, pat ja tiek lēmts par domas atlaišanu attiecībā uz to, kad notiek tad ārkārtas vēlēšanas. Vai, respektīvi, vai ārkārtas vēlēšanas notiek, vai tiek vēlēts kopā ar pārējām pašvaldībām. Nu, tur arī vēl nebūs skaidrs, ka tas lēmums tiks pieņems, kas ir labākais un iespējamais juridiski pamatotais risinājums. Jā, arī šīs jautājumas ir ļoti uzmanīgi jāvērtē. Man gribētos vēl juridisko pamatojumu saslēgt kopā arī ar drošības interesēm un aspektiem, kur arī mums būtu jāievērtē šajā situācijā. Un jā, šobrīd likums nosaka, ka ir jārīko ārkārtas vēlēšana, ja doma tiek atbrīvota 9 mēnešus iepriekš ir liekams administrators. Bet kā mēs atceramies, tad šīs likums tika pieņemts būtībā pie Rīgas domas atlaišanas, tā kā būtībā viņš tika zināmā mērā pielāgots Rīgas domai. Tas, ko mēs gribētu izdarīt, mainot likumu par pašvaldību vēlēšanām, izveidot viņu tādu, lai viņš nav jāpielāgo katrai pašvaldībai. Un arī šeit šobrīd notiek konsultācijas, un viens no risinājumiem varētu būt tāds, ka nav šis termiņš, uz cik ilgu laiku šo administrāciju ieliek. Līdz ar to domas ir atšķirīgas, situācijas ir atšķirīgas, viņa attieksmes ir atšķirīgas, un tad likumdevējam būtu iespēja ja to termiņu noteikt atkarībā no konkrētiem apstākļiem, un tad viņš nebūtu pielāgots tā kā, nu, vienas domas vajadzībām. Nebūtu pielāgots, bet tur arī jāskatās juridiskais pamatojums, un arī šajā gadījumā, pat, nu, ja mēs mainām likumu, vai tas noteikti attieksies tieši arī uz Rēzeknes gadījumu? Jā, tas ir ļoti pamatots jautājums. To mēs noteikti kopā vērtēsim ar Saimes juridisko dienestu, jā, biroju un arī ar atbildīgo komisiju un juristiem konsultēsimies. Nu, šobrīd ir iespējami abi scenāriji, gan, ka tas notiek ārkārtas vēlēšanās, gan, ja jūs prasītu manu personīgo viedokli, es domāju, ka tur ir jāieliek administrators un jāsakārto situācija Rēzeknē, un to nevar izdarīt ļoti ātri līdz 25. Gada vēlēšanām, bet, protams, šeit parādās uzreiz visi riski attiecībā uz Eiropas hartu, uz pašvaldību brīvām noteikšanās lemšanas tiesībām, un doma ir leģitīmi ievēlēta, tā kā viens ir emocijas, bet mēs nevadīsimies tikai no emocijām, mēs pieņemsim lēmumus izsvērti un tiesiski. Jo tas jautājums arī, par ko daudz runā, piemēram, tas pats Burova kungs pie mums studijā, viņš teica, nu skaidrs, ka tie paši, kas Rēzekni ir pieļāvuši šo situāciju, nu acim redzami gaida to kritizējot gan pašreizējo situāciju un gaida to iespēju tikt pārvēlētiem. Jūs, es saprotu, ka jūs tā politiski nevarat teikt, ka nu, mēs negribētu, lai viņi jebkādi ievēl brīvas vēlēšanas, ja viņi var kandidēt. Tas ir viens, bet nu, kāds ir ticamākais scenārijs Rēzeknes nākotnē, jūsuprāt? Tie būtu tagad tādi pieņēmumi, bet, protams, ka to nevar izslēgt. Tas, kas ir
Nu, šobrīd notiek Rēzeknes pašvaldībā, tas ir ļoti aktīvi darbojās Rēzeknes opozīcija un konsolidē tos politiskos spēkus, kur ir opozīcijā un aktīvi strādā un pauž savu viedokli un meklē dažādas sadarbības iespējas. Tikai man, protams, gribētos izteikt cerību, ka tas vēlēšanu rezultāts var būt nu, dažāds, kur varbūt nu, grūti, protams, viņi prognozēt, ļoti iespēja liela pastāv, kad tomēr šī brīža politiskais spēks gūst pārsvaru, bet es nebūtu tik ļoti pesimistiski, ka nav iespējama arī cits scenārija. Bet, ja gadījumā tiesības atgājušās iestādes konstatē kaut kādus pārkāpumus līdzinājās vadības, Rēzeknes domas vadības rīcībā, tad viņi tik un tā šeit, šīs personas varēs kandidēt pašvaldības vēlēšanās vai tomēr tad, ir kaut kāds jā, nevar kandidēt pašvaldību vēlēšanās, ja cilvēks ir krimināli sodīts. Tad viņam ir jābūt ne tikai konstatētam pārkāpumam, bet ir jābūt arī sodītam. Un tajā brīdī viņš nevar kandidēt vēlēšanās. Viņam var tikt noteikti zināmi aizliegumi attiecībā uz amata ieņemšanu, bet kandidēšanu var aizliegt tikai tad, ja ir krimināli sodīts. Jūs pieminājāt par, gan par atlaišanas likumprojektu, gan par to, ka tiek vērtēta gan dažādi varianti, tā skaidrība, uz ko tad mēs virzamies un kāds ir tās gala piedāvājums, kad būs? Es domāju, ka tas ir pusotra divas nedēļas maksimums. Un tad būs skaidrs gan tas risinājums, gan arī pārējie jautājumi par likuma maiņām attiecībā domāju, uz to, vai būs ārkārtas vēlēšanas, vai mēs visu termiņu turpina strādāt doma pusotra nedēļa. Es domāju, ka jā, jo mēs ļoti intensīvi, tiešām ļoti intensīvi pie šī strādājam un konsultācijas notiek dažādos līmeņos. Es domāju, ka jā. Un tad, kad taisnot caur Saeimu vai caur valdību nē, tomēr? Nē, ja tas ir atlaišanas likumprojekts, tad tam ir jāiet caur valdību. Mm-hmm. Vispirms tiek skatīts valdībā un pēc tam tiek skatīts Saeimā. Protams, ja es runāju par galu lēmumu, tas nebūs divās nedēļās. Jā, tur ir, tas ir process, bet nu, ja mēs runājam par skaidrību, tad, nu, tad nu, es domāju, ka ilgāk arī nav mums, nu, nebūtu arī pareizi ilgāk šajā laikā norocināt. Attiecībā par Rēzeknes valsts pilsētas atbrīvošanu, domāju, ka nē, par deputātu atbrīvošanu, jo arī šeit tiek vērtēts atversmības riski, tikai tas visticamāk nu, ietu ātri, bet ne steidzamības kārtā. Un attiecībās pašvaldību vēlēšanu likumu, tad tas ļoti iespējams būtu komisijas virzīts likumprojekts, jo tam nav noteikti jāiet caur valdību. Parunājam par Rēzekni, varam ķerties klāt Talsu novadam, kur arī taupības pasākumi budžetā izraisīja gan reakciju iedzīvotājus bija protesti, ka tas budžets tika pieņemts. Jautājums bija arī par to saīsināt darba nedēļu, četras darba dienas samazinot. Protams, arī atalgojumu aģentūrai Letā jūs teicāt, ka vērtēsiet šos Talsu domes lēmumus, nu, bet jūsuprāt, tie ir efektīvākie, labākie un izsvērtākie taupības pasākumi, par kuriem vienojās pašvaldība? Jā, nu vispirms varbūt jāsāk ar to, ka šobrīd Talsu doma, atšķirībā no Rēzeknes domas, ir rīkojusies atbildīgi pret saviem iedzīvotājiem, pret savu budžetu, jo viņi šo lēmumu ir spējuši pieņemt. Mēs, protams, varam diskutēt un vērtēt, cik ir pamatota viena vai otra pozīcija, nu, kas ir šobrīd, par ko deputāti ir lēmuši, bet mums jāatceras arī tas, ka arī Talsu doma ir ievēlēta leģitīmās vēlēšanās, un tomēr ir pašvaldībai pašai jālēmj un pašai jāspēj pieņemt lēmumu par savu pašvaldību. Līdz ar to nu, viņi savus mājasdarbus ir izdarījuši, budžeti ir apstiprinājuši. Bet šis jūsuprāt, tie taupības pasākumus ir pieredze darbā pašvaldībā, nu tad jūs sakat, ka nu, arī lēmumi ir izsvērti. Ne tikai sasniegts mērķis, mēs nonākam līdz lēmumiem, bet tie lēmumi ir efektīvi izsvērti. Ja jūs man prasat, vai es esmu iedziļinājusies katrā Talsu domas lēmumā atbildēšu, nē, man tiešām tam nav bijis arī fiziska laika, bet nu, tie izskanējušie, ko mēs esam no publiskajā telpā dzirdējuši un no tādas savstarpējās komunikācijas, nu, man ir jāpieņem, ka Talsa novada domē tomēr vislabāk spēja saprast savu budžetu un situāciju un arī izvērtēt, kur tad ir tie efektīvākie veidi. Bet ja jūs runājat tieši par četru dienu darba nedēļu, kas ir izskanējis ne tikai Talsos, bet citās pašvaldībās, tad jā taisnība arī no Kuldīgas pašvaldības pieredzes. Man šķiet, ka 2009. Gadā mums bija vairāk kardināli risinājumi, ka tiešām bija krīze un bija tas budžets jāsabalansē.
Bet kopumā manā ieskatā nu, nav tā iespējams pašvaldības darbiniekam tagad nodalīt tur no 20% viņš strādās mazāk. Nu, visticamāk, viņam tas darbs būs arī jāizdara. Otrs, protams, viņu sargā arī darba likumdošana un tikai vienojoties ar konkrēto darbinieku, pašvaldību vispār var šo samazināt. Tā kā, nu, iespējams bija meklējami arī nu, citi risinājumi. Nu, piemēram, es tikko biju saruna ar Rēzeknes opozīcijas pārstāvi Vjaks kungu, ja, kurš uzskata, ka Rēzeknes gadījumā efektīvāk būtu veikt struktūrālās izmaiņas un vairākās pozīcijās varbūt neturēt cilvēkus tik, cik šobrīd ir, varbūt savukārt kādā citā palielināt, bet veicot šīs struktūrālās izmaiņas tādējādi. Jūs jau pieminējāt to, ka ar katru darbinieku būs vēl jāvienojās par šīm izmaiņām. Nu, ko jums nešķiet, ka tas varētu novest pat tā, ka tiešām daudz darbinieku vai nu aizies, vai nu nepiekritīs šādām izmaiņām, nu vai tiešām būs tas ieguvums? Nu, tas ir risks, un tie, protams, šobrīd ir pieņēmumi. Nu, tur ir jāskatās, kā situācija attīstīsies, jo, cik es saprotu, tas arī nav uzreiz. Ja es pareizi atceros, tas bija aprīlis, ar kur tas ir plānots, un tad tas nozīmē, vēl ir laiks sarunas ar darbiniekiem. Arī, un tas jau nav vienīgais pasākums, kas ir ieviests. Līdz ar to tur jāskatās, kā tas komplekss notiek, kā pildās budžets uz priekšu. Iespējams, tie pasākumi tomēr nebūs vajadzīgi tik drastiski kā šodien. Šobrīd nu, tā dzīve jau mainās un nu, nestāv uz vietas. Pusi, cerams bet... uz labo, jā. Šodien bija Saeimas pašvaldību lietu komisija, kurā tika skatīts tavs jautājums. Un finanšu ministrija to arī nosauca nu, tavs budžetu kā sapņu budžetu. Un, bet, ja pastāst nedaudz vēsturē, tad būtībā Talsi finanšu grūtībās nonāca laikā, kad vadībā bija arī jaunās vienotības pārstāvi. Tas vēl bija pagājuši gadu, kad tika pieņemt visi šie lēmumi par štata audzēšanu, par algas būtisku kāpumu. Nu, kā jūs vērtējat, ka... Nu, principā jūsu partijas pārstāvis piedalījās tajā, kas gandrīz Talsis noveda līdz maksātnespējai. Nu, attiecībā uz šo, nu, tad jūs jau redzat rezultātu, ja viņi ir šādi saimniekojuši un darbojušies Talsos, tad šobrīd ir domas deputāta vairākums, ir nomainījis vadību. Tā ir arī nu, lielā mērā atbilde. Tas ir vienīgais veids atbildībai, neko citu no saviem partijas biedriem negaidat. Nu, protams, es diezgan esmu pārliecināta, ka jaunās vienotības deputāti, kas strādā Talsu novadā, es domāju, ka viņi nu, atbildību par šo radušo situāciju jūt un ar šo amatu zaudēšanu nu, lielā mērā jau ir tikai atbildējuši šobrīd. Nu, protams, kad nu, Talsos ir diezgan spēcīga jaunās vienotības nodaļa, nu, protams, ka mēs pārunāsim arī to Talsu jaunās vienotības nodaļā šādas gadījumus un darbības, bet es vēlreiz varu uzsvērt, tomēr pašvaldības ir nu, lielā mērā, viņam arī jābūt ir neatkarīgām savos lēmumos un iespējās plānot un lemt par savu budžetu. Tāpēc tāda iejaukšanās no centrālās varas puses vienmēr ir nu, jāvērtē tādās nu, tiešām likuma ietveros. Nē, nu, es domāju, tā ir politika. Nu, kad jūs pārstāvat jauno vienotību katrs un tad vienkārši... Nu... Ja mums valstī iet grūti, tad vienkārši kolēģiem nu, pašvaldībās pateikt, hei, piebremzējiet nedaudz, nu, nevirzēt. Nu, droši vien, ka šajā gadījumā tas ir, jā, ka varēja varbūt. Bet nu, tur jau arī ir koalīcija, tur jau arī nav lēmas viens jaunās vienotības deputāts. Kaut kas vēl par Talsiem? Nē, tad parunāsim par situāciju pašvaldībās kopumā. Pie mums viesojas arī Ginska Minskis, pašvaldības savienības vadītājs, un viņš arī runāja par šo situāciju ar budžetiem un noklausīsimies. Trīs pašvaldības plāno iesniegt pieprasījumu budžetu un finanšu vadības kredīta saņemšanai. Tas liecina, ka finanšu situācija kopumā pašvaldībās vērtējama kā stabila. Stabili laba vai stabili slikta, Kaminska kungs? Kā jums šķiet? Kritiska. Stabili kritiska. Stabili tā varētu nekritu. Būt. Jo, nu, man liekas, ka vismaz pēdējos 4 mēnešus es katrā reizē stāstu, kad pašvaldības savas rezerves ir izsmēlušas. Stabili kritiska situācija, pašvaldības savas rezerves izsmēlušas, arī jūs minējāt pašvaldību grūtības ar budžetu veidošanu.
ko darām, lai risinātu šo situāciju? Es saprotu, jūs neesat finanšu ministre, bet jūs atbildat par reģioniem. Finanšu ministrs ir jūsu partijas biedrs. Nu, kaut kādām idejām ir jābūt. Jā, idejas ir. Tad šobrīd tas, ko mēs saskatām, ir vairāki ceļi. Viens no tiem ir, protams, jaunais pašvaldību finanšu izlīdzināšanas modelis, pie kā šobrīd aktīvi strādā finanšu ministrija un kurš arī, es saprotu, marta mēnesī arī tiks diskutēts aktīvi, arī kopā ar pašvaldību savienību, ar Gintu Kaminski, arī mēs, kā varam, ministrija piedalīsimies un būtībā vēl vairāk. Mēs esam jau snieguši savus ieteikumus šim modelim un arī mums būs atsevišķas konsultācijas tieši ar finanšu ministriju. Tas ir viens. Jā. Vēl otrs, ko mēs kā varam ministrija daram, mēs esam piedāvājuši šobrīd valsts investīciju programmu pašvaldībām. Tas ir vēl viens solis. Šobrīd esam piedāvājuši šo investīciju programmu 75 miljonu eiro apmērā, bet mēs viņu saredzam nevis kā viena gada programmu, bet kā ikgadēju programmu, kura atbalsta pašvaldības valstī nozīmīgu prioritāru programmu īstenošanai. Nu, šobrīd tā ir izglītības ekosistēmas izveide, tad šobrīd tas būtu investīcijas skolu rekonstrukcijās, ceļos, pa kuriem ir jāved skolnieku autobusu, skolnieku un arī skolnieku autobusos. Tie būtu trīs galvenie investīciju tādi bloki, kas būtu pieejami pašvaldībām. Pilnīgi saprotot, ka tas neatrisina visas pašvaldības vajadzības, tas neatrisina visas vajadzības, kas ir vajadzīgas, lai izveidot šo izglītības ekosistēmu, bet tas tomēr ir kā gan atbalsts pašvaldībām, gan arī nu, tāda valdības attieksme, kur pasaka, mēs nākam ar reformām, bet mēs esam gatavi arī tā kā palīdzēt, arī iesaistīties tajā. Tāpēc mūsu ieskatā būtu ļoti labi, ja šī investīcija programma darbotos sākumā skolām, pēc tam, teiksim, pēc 2-3 gadu periodu, iespējams, mums ir cita prioritāra programma valstī, kur atkal var atbalstīt pašvaldības, nu, piemēram, iekšējā drošībā, patvērtnes, par ko tagad daudz runā. Un šie divi pasākumi, jūsuprāt, šo kritisku situāciju, ko pašvaldības nu, ceļa trauksmi diezgan jau ilgi, atrisinās. Nu, attiecībā par kritisko situāciju jūs jau redzējāt, finanšu ministrija saskata, ka tā nebūtu tik kritiska nav, jo tikai trīs pašvaldības prasa aizņēmumus, savukārt pašvaldības savienība uzskata, ka tā ir kritiska. Šādos gadījumos man parasti gribas teikt, ka tā patiesība ir kaut kur pa vidu. Un tās pašvaldības ir atšķirīgas. Ne visās pašvaldībās tā situācija ir vienāda. Kādā pašvaldībā ir tiešām grūtāk ar to budžetu, kur nav bijis šis uzkrājums, kādā pašvaldībā varbūt ir tomēr bijis salīdzinoši vieglāk. Arī pieaugumi ne visām pašvaldībām ir vienādi šogad, kas būtu risināma ar šo finanšu izlīdzināšanas modeli. Tā kā situācijas dažādas, protams, tas šie minētie pasākumi, viņiem jāpalīdz, viņi palīdzēs risināt situāciju pašvaldībās. To izglītības ekosistēmu, tad vai tu var saprast arī skolotīkla sakārtošanu, kas ir izēmas, bet tas ir, tad, respektīvi, jā, tad tas ir tā kā varam pienesums šai kopējai reformai. Ja mēs runājam vēl par pašvaldību finansēm, mēs zinām, katru gadu veidojot budžetu, gandrīz katru gadu ir diskusija par iedzīvotā ienākumu nodokļu sadalījumu starp valstiem un pašvaldībām. Tur pašvaldībām nekādu izreģu jūs neredzat uz iespēju pārdalīt šos ienākumus? Nu, zinat kā, vienmēr ir jautājums, kas ir mūsu mērķis? Vai vienkārši pārdalīt naudu un to sadalīt vairāk, atstājot pašvaldībām pilnīgi brīvas izvēles iespējas, kaut gan. Ja tiek mainīta šī proporcija, tad vismaz pēc šī brīža modeļa lielākā ieguvēja pierīga. Un tieši Latgales pašvaldības, kurām ir visgrūtāk šobrīd, tās patiesībā no šādas nodokļu pārdales iegūst vismazāk. Tā kā, tas ir arī tāds vērtējums jautājums, kāds ir mūsu mērķis. Finanšu izlīdzināšanas jaunajā modelī vispār nav tās pārdales ar pašvaldībām no vienām līdz uz otrām. Tur ir koeficienta sistēma, mazliet savādāks, bet nu, tur došiņi finanšu ministrija vēl to stāstīs. Līdz ar to. Ja mēs runājam arī par citām pašvaldībām, ir vairāki aktuāli jautājumi Rīgā, kas notiek, ir viesojies KNAB Rīgas domas departamentā.
ir jautājums par to, ka Knab arī saka, ka Vaivoda kungs iespējams izteica kukuļu piedāvājumu citai valsts amatpersonai. Jūs jau komentējāt pirmdien Latvijas televīzijā īsi šo jautājumu, bet nu, es gribētu jautāt tomēr par jūsu partijas biedra arī atbildību kopumā par situāciju Rīgas domē, kurš ir Rīgas mērs. Es vienkārši pat ļoti asi par šo jautājumu izsakās politiskie konkurenti Rīgas domē par tī progresīviem. Viņi saka, nav tik būtiski, par ko aizturēts Vaivods. Daudz svarīgāks ir tas, ka aizturētā Viļņa Ķirša uzticības persona. Nu, ko es varu teikt uz šiem pārmetumiem? Nu, es esmu sazinājusies ar Rīgas domas priekšsēdētāju Viļņa Ķirsi, un viņš ir arī informējis, manuprāt, arī izplatīt ir ziņā, plašsaziņas līdzekļiem, ka tā kratīšana, kas ir bijusi, un tā knāba izmeklēšana, kas šobrīd ir Rīgas domē, nav saistīta ar Jāņa Vaivada darba pienākumiem. Tātad, ja tas nav saistīts ar darba pienākumiem, tas ir bijis ārpus darba laika, tad nu, tur ir grūti prasīt atbildību mēram, ja tas, nu, diez vai mērs var atbildēt par visu, ko darbinieki dara ārpus savu darba laiku. Tā ir šī brīža informācija no knāba. Papildus tam Rīgas domas vadība tātad neatjaunos Vaivada kungu vairs kā pienākumu izpildītāju. Tur ir nozīmēts jau cits pienākumu izpildītājs šajā amatā vērtēs kopumā viņa tā kā darbu turpināšanu Rīgas domē. Un, protams, ja būs nu, apstiprināsies aizdomas vai būs konkrēti norādījumi vai informācija par to, kas tad ir šis pārkāpums, tad arī tur būs nulles tolerants un arī attiecīgi notiks vēršanās. Bet nu, šobrīd nāks pat nav. Pārmetumi, pat pieņemsim, ka Vaivoda kungs izdarījis kaut kādas pārkāpumas ārpus darba laika. Nu, tas, ko saka progresīvi uzticības persona saikne ar tādu personu aizstāvēšanu viņa Rīgas domē nekādu nu, tādu politisku atbildību Ķirša kungam neuzliek. Nu, man nav informācijas par to, kam Vaivada kungs ir uzticības persona ir vai nav. Tā kā es domāju, ka katram ir jāatbild par savu rīcību, par savu darbību. Ja būs šie pārkāpumi, tad es domāju, tur attiecīga rīcība sekos ne tikai no Rīgas domas, bet arī no partijas apvienības jaunā vienotība puses. Un tie progresīvo izteikumi? Nu, tas droši vien viņiem pašiem jākomentē ir. Tad politisko konkurentu retoriku. Nu, vairāk man gribētos teikt. Par Rīgas pašvaldību ir vēl viens jautājums par ģenerāla prokurora uzdevumu par 22 zemes gabalu īpašuma tiesību atjaunošanu. Nav vairākuma šim jautājumam. Nu, ko tas liecina par nu, jūsu atkal partijas biedru, kurš vada koalīcija Rīgas domē par to rīcību spēju, ka viņš nespēja pārliecināt tad kolēģus šo lēmumu pieņemt? Nu, varbūt es tagad pasteikšos nedaudz notikumiem pa priekšu, bet tā kā man arī ir notikušas sarunas ar Viļņu Ķirsi kā Rīgas mēru, tad arī nu, viņš man ir informējis, ka ļoti iespējams tuvākajā laikā šis lēmums tomēr tiks pieņemts. Pārliecināja tomēr kolēģus. Nu, jā, acīm redzot. Bet šoreiz, es sapratu, tieši progresīvo kolēģi varētu būt tie, kuri ir sapratuši, ka šis lēmums ir atbalstāms. Tad par Rīgu rīcības spējas tad jautājumu vairs nav. Jautājums ir cits atkal plūdi, oranžais brīdinājums. Tad varam parādīt arī skatītājiem Daugavā pie pļaviņām bīstami augsts ūdens līmenis. Nu, mēs runājam par to, cik pašvaldības ir gatavas krīzes situācijām, arī plūdiem. Nu, vai esam guvuši mācības no iepriekšējiem gadiem un šogad tā situācija būs vieglāk risinām? Mācības viennozīmīgi ir gūtas. Šodien arī notiek Ķegum HES starpinstitūcija sanāksme, kurā piedalās gan VUGS, gan LVGMC, gan mēs kā ministrija, gan pašvaldības un to civila aizsardzības komisijas. Un gan vērtē izdarīto, gan arī to, kas turpmāk, nu, kāda vēl būtu pasākuma jāveic. Protams, ka darām ar diezgan daudz, varam ar arī Eiropas Savienības struktūra fondu programmā vairāk 10 miljonu eiro apmērā šādu plūdu riska mazināšanai. Arī tieši Jēkabpili, man starp citu, tas nebija tā kā speciāls aplānots, bet rīt ir ieplānota vizīte uz Jēkabpili.
Un Jēkabpilī arī ir veikti dambja stiprināšanas darbi par finansējumu, kas tika piešķirts pēc iepriekšējā gada plūdiem, bet tas lielākais finansējums, kas no struktūra fondiem 14 miljonu eiro apmērā, protams, vēl nav ieguldīts Jēkabpilī, jo tur bija vajadzīga hidroloģiskā izpētē, projektēšana, tie darbi ir noslēgti un jācer, ka šogad vasarā vai sākoties būvniecības sezonai arī notiks būvdarbi un tad jau tas dambis tiks kārtīgi nostiprināts. Bet tas, ko man gribētos pateikt visiem, ko ir izdarījis iekšlietu ministrija, bet patiesībā VUKTS, ir aplikācija 112 Latvija. Un es aicinātu visus ielikt savos telefonos šo aplikāciju. Mēs arī paši esam pamēģinājuši tā tiešām darbojas. Un tur ir gan rīcība, kas ir jādara, ja ir saņemts šis oranžais vai sarkanais brīdinājums. Ja jūs dzīvojat tajā teritorijā, tad jums pienāk šī ziņa tajā brīdī, kad būs šis apdraudējums. Ne tikai ziņa, bet arī jums ir pamācība, kas ir jādara, kurā konkrētā gadījumā. Konkrēts tā kā 112 Latvija, jā, šo aplikāciju tiešām es ieteiktu ielikt savos telefonos, un tur arī nāk atjaunojumi par situāciju kopumā Latvijā, bet īpaši, ja jūs esat tajā teritorijā, un ne tikai par plūdēm. Jā, un tas ir otrs jautājums par civilās aizsardzības vispār un mūsu gatavību krīzes situācijām arī citām, ne tikai runājot par plūdiem iepriekšējā nedēļā, pēc pašvaldības savienības aicinājuma arī bija tās sarunas par krīžu pārvarēšanu pašvaldību pārstāvjiem. Nu, runājot par citām krīzēm, kā tur pašvaldībām sokās? Ka Minska kungs saka, vēl ir daudz darāmā. Jā, viennozīmīgi ir daudz darāmā. Nu, civilā aizsardzība, nu, godīgi jau jāatzīst, ir, nu, tā jau kopumā pašvaldībās nav bijusi pirmā prioritāte. Nu, tas ir arī saprotams, jo pašvaldībām ļoti daudz darāmā un, kā jau mēs šodien runājām, arī finansējumi nepietiek visam. Līdz ar to viennozīmīgi tur ir ko pie kā strādāt, jo, nu, kaut vai jautājums par patvērtnēm, jautājums pie kā šodien, šobrīd mēs kā varam strādājam pie Austrum pierobežas plāna, kur mēs runājam par tādu dubultās infrastruktūras izveidi, kas būtu pielāgota gan militārajām, gan civilajām vajadzībām, nu, ne visur, bet attiecīgi uz kādiem ceļu posmiem un arī, nu, šie minētie jautājumi par patvērtnēm, kas, nu, par ko tiek arī aktīvi runāts mūsu kaimiņu valstīs. Pie tā arī strādā iekšlietu ministrija un nāks noteikti ar konkrētiem piedāvājumiem. Nu, mēs tikai savukārt no mūsu puses, nu, attiecībā domājot par pašvaldībām, ja šāda programma tiek veidota, tad pašvaldībām arī vajadzīgs ir atbalsts. Tad mūsu ieskatā tā varētu būt tā valsts investīcija programma, kas palīdzētu gan no vienas puses pašvaldību budžetiem, gan arī būtu tāds, nu, valdības. Jūs minējāt, nu, sākumā tas ir jautājums par skolām, tā pirmā prioritāte, jā, investīciju, jā, programmā, bet varam atlikt, nu, jūs pati pieminējāt to patvērtņu jautājumu, kas ir tāds diezgan sāpīgs un daudzām pašvaldībām. Jā, zinat kā, nu, tur es domāju, ka tie jautājumi kaut kādā mērā ir izcinām arī paralēli, jo, nu, ko nozīmē, ir tā, ja mēs šodien pasakām, mums tagad ir, es nezinu, 20 miljonu patvērtnēm, lūdzu būvējiet, tad ticiet man, nākamajā gadā neviens viņu neuzbūvēs. Tāpēc, ka tam ir vajadzīgs laiks, lai sagatavotos investīciju projekts aizņem 2-3 gadus. Līdz ar to, ja mēs šodien sākam tam gatavoties, tas tāpat kā ar atbalstu skoltīkla reformai, ja mēs zinām, ka mums vajadzīgs šis ceļš, tad tas nenozīmē, ka mēs rīt varam tur ieguldīt finansējumu. Tur ir jāsagatavo dokumentācija, tur tehniskais projekts. Līdz ar to, es domāju, tas tāds, nu, pie tādas būvniecības projektiem tas pāris gadu periods arī būtu. Bet ir jau otra puse, ir jau arī risinājumi, kurus var izmantot bez lieliem ieguldījumiem. Tas man jāatceras skuldīgāk, kamēr es vēl strādāju domē, tad mums iedzīvotāji nāca un stāstīja, kā kaut vai, nu, daudz dzīvokļu mājās, tur ar ļoti nelieliem pielāgojumiem varētu izmantot, nu, tādas apdraudējuma gadījumā. Kā... Nu, tas laikam atšķirās no pašvaldības uz pašvaldību, kur tās iespējas ir, nu, varēsim, ka šo jautājumu arī spēs sakārtot, bet noslēgumā nedaudz par pašu ministriju bija runas par to, ka tad no 25. Gada tad vides sadaļa no varam varētu nonākt otras ministrijas klimata un enerģētikas ministrijas pārspārinē, tad Latvijas radio jūs teicāt, ka tas varētu notikt no šī gada jūlijā un attiecīgi varam taptu par daram. Kā virzās šīs jautājums tad no jūlija pie tā paliekat? Tātad, nu, kā reiz vakar mēs paspēdām roku ar Meļņu kungu un parakstījām kopēju vienošanos par to, kā tad šī sadarbība notiks turpmāk un vides sadaļa no 1. jūlijā tad aizies klimata un enerģētikas ministrijas pārziņā.
Bet mums šobrīd tai vides blokam ir divas sadaļas – vide un daba. Un daba, kas ir dabas aizsardzība, īpaši aizsargājumās teritorijas, kur jāstrādā ciešā sakarā ar cilvēkiem, paliks tikai mūsu ministrijas pārziņā. Arī par fondiem esam izrunājuši un panākuši tādu kopīgu vienošanos. Attiecībā par nosaukumu, tas ir ļoti tāds mūsu kolēģu rosinājums, ka varētu būt daram, jo mēs patiešām daram. Bet tad mums ir tāds jautājums par šo D burtu, jo mums ir gan daba, gan digitālā joma. Tā kā mums ir pat vairākas jomas, ko zem tā palikt. Tad nosaukumu arī mainīsiet no jūlija. Mainīsies nosaukums. No jūlija tas notiks. Jā. Jautājumi vēl par pašvaldībām ir daudz. Piemēram, mēs nepaspējam izrunāt arī pierobežas reģionu attīstību, bet par to noteikti kādā citā reizē kontekstā arī ar skolu, tīklu un pārējiem jautājumiem. Paldies jums šodien par sarunu. Paldies jums, ka skatījāties. Mums tikšanos jau drīz.